Sveiki, mani sauc Girts Kaimiņš, un es šajā video pastāstīšu par Lamparta loģisko pulksteni. Ja vienlaicīgi notikumu sistēmai nav kopējas atmiņas vai pulkstenis, tad dažkārt ir neiespējami noteikt, kurš no diviem notikumiem ir noticis pirmais. Šo nenoteiktību risina notikumu kārtošana. Nav svarīgs reālais laiks, būtiski ir zināt notikumu secību. Notikumu sistēmas laiku nosaka loģiskais pulkstenis. Lamparta loģiskā pulksteņa noteikumi. Pirmkārt, process palielina savu skaitītāju pirms katra procesa notikuma. Otrkārt, kad process sūta ziņu, tas iekļauj savu skaitītāju vērtību šajā ziņā. Treškārt, saņemot ziņojumu, saņēmēja process palielina savu skaitītāju vērtību lielāku par līdzšinējo maksimumu, un ziņa tiek uztverta par saņemtu. Lamparts ievies happened before apzīmējumu nosakot, ka pirmkārt, ja A un B ir notikumi vienā procesā, tad A notika pirms B, tātad A tiecas uz B. Otrkārt, ja B ir viena procesa sūtīšanas notikums M un C ir otra procesa saņemšanas notikums mazais M, tad B tiecas uz C. Treškārt, ja B tiecas uz C un D tiecas uz F, tad B tiecas uz F. Ceturtkārt, ja A un E nav savstarpēji saistīti, tad tie notiek vienlaikus. Laika mērīšanā tiek noteikta katra notikuma laika vērtība. P1 tiecas uz P2, tad LP1 ir mazāks par LP2. Kļūdu, ja ziņa ir saņemta pirms tā tikus nosūtīta, labo Lamparta algoritmu nosacījumi. Pirmais. Katram ziņojumam ir sūtīšanas laika timestamp, jeb nosūtītāja pulkstenis L no X. Otrais. Kad ziņa pienāk un saņēmēja pulkstenis ir mazāks kā timestamp saņemtajai ziņai, tad sistēmas pulkstenis nomaina savu vērtību uz ziņojuma timestamp plus 1. Ja LA ir lielāks par LB, tad LA ir vienāds ar LB plus 1. Tātad Lamparta algoritmam nepieciešams monotona augoša programmatūras skaitītājs pulkstenim, kas tiks palielināts, kad notiks notikums, kam būs nepieciešams mainīt timestampu. Lamparta pulkstenis ir nosaukts pēc tā radītāja, Leslija Lamparta. Paldies!